Šovakar Kinoteātrī Fórum Cinemā notiks filmu studijas animācijas brigāde pirmās pilnmetrāžas leļļu animācijas filmas Lielais Indriķis pirmizrāde. Filma, kuras sižet pamatā ir Māra Putniņa grāmata Mežonīgie pīrāgi un Lielais Indriķis, ir stāsts par patriotismu un mīlestību pret savu dzimteni. Filma ir tapusi vairāk nekā 2 gadus, un neilgi pirms tās pirmizrādes mums ir iespēja izvaicāt cilvēks. No Lielā Indriķa radošās komandas režisori Jāni Cimermani, animatori un leļu mākslinieci Inesi Pavēna un arī komunikācijas koordinātori Katrion Luīzi Rožlapu. Labrīt! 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 Es jūs satiktu un labrīt jums arī. Jums laba kompānija līdzi. Jā, nu, tad mēs visi esam barā. Neatņem atbildi, varbūt, jo drusk aizņemti mandrāži, bet arī labrīt mazajiem, jā, jāteic, kas uz galda. Jāni, par filmu tapšanu, ja mēs sveicājam, nu, cik tas sarežģīts tas laiks bija, jo nu, 2 gadi diezgan ilgs, bet animācijas kontekstā varbūt nemaz nav tik ilgs. Nē, tas tā tas visur apmēram arī notiek. Pusotra gada. Tiek filmēta filma, nu, tas tā, tā sacīt, normāli. Tā populāri sakot, tas ir normāli. Bet, nu, tas nav vienkārši, nav viegli. Bet, nu, jālaužās cauri tam visam. Tā mēs arī izdarījām. Animācija ar lelēm. Kā jūs teikt, kur slēpjas šī žanra maģija? Tieši lelēs. Tieši lelēs. Tas jau tā izskatās tā diezgan muļķīgi, ka liels cilvēks spēlējās ar lelē. Un jau pavisam lielu un pavisam nejauni. Ja? Bet maģija ir tieši lelēs. Tieši lelēs. Roku darbā. Nu jā. Jo mēs nepērkam neko, mēs paši darām, paši strādājam, paši veidojam. Šeit mēs nevaram nevajadzēt ar Inesēbi šaubam par to, kā tā roku maģija top sākotnēji, jo leļļu, es pieļauju, ka viņam ir sava dzīve arī vēl pirms filmēšanās un, kā mēs redzam, pēc filmēšanās paši procesi. Cik tās ilgi top? Nu, lelles top diezgan. Jo sākumā ir jāuztaisa skeletiņš, tad ir jānopolsterē ar porolonu, tad ir mākslinieci, kas šuj drēbītes un viss ir, kur ir frizūras un visi rekvizīti, kas ir vajadzīgi. Un tikai tad lele tiek līdz filmēšanas laukumam un tad arī palēnām 25 reizes sekundē tiek pakustināta. Un jā, tas prasa ļoti lielu pacietību, uzmanību un precizitāti. Un tad. Es gribētu teikt, ka tas ir tāds juveliera darbs īstenībā. Jā. Katrion, ja mēs runājam par filmas to publiku, ko viss šis jaukums varēs paņemt, nu, tas būs tāds daudzslāņains darbs, varēs aizraut gan lielus, gan mazus, uz ko orientējas animācijas brigāde šajā. Nu, jāsaka, tā kā Mārs Putniņš teica, izdodot savus mežonīgos pīrāgus pirmo reizi ar pirmo grāmatu, viņš teica, ka publika ir no 1 līdz 99 gadu vecumam. Uf. Jo viņš deva gan bērniem lasīt man kā viņa meitai. Un arī deva savai mātei, jautrītai Putniņai, un šis patika pret darbu ir pilnīgi tā kā jebkurā vecumā. Un arī filmas, es domāju, ka daudzas animācijas brigādes filmas, tur ir tas lietas, kuras sapratīs tikai pieaugušie, un lietas, kuras aizraus bērnus. Tāpēc es gribētu teikt, ka šis ir darbs jebkuram vecumam. Droši vien, ka tie pīrāgi, jā, austrum pīrāgi un tie vietējie, tas viss tur lielai sapratīs citu slāni nekā mazajiem. Jā, mazajiem būs vairāk vizuālais un interesantais, un cik kā atrasts ir dažādi ēdieni, un kā dzīvnieki tiek pārvērsti ēdamajā pasaulē, un pieaugušajiem būs jā, vairāk šis stāsts, vairāk tās emocijas. Un es domāju, ka jā, ka darbs ir daudz slāņains un tiešām var uztvert no dažādiem skatu punktiem. Jā, Nines, kā jūs šis stāsts uzrunājas ar citu? Stāsts interesants par lielo Indriķi, kas jā, viņš atnāk mājās un tad jātiek galā ar visu to, kas ir noticis. Un, manuprāt, viņš ļoti lieliski tiek galā ar to, kas ir noticis. Un turklāt vēl satiek Zani. Jā. Un tas ir arī stāsts par mīlestību. Tā kā tas vispār interesanti. Vēl tur tai pasaulītē arī notiek mīlestība, un tad attiecīgi tās reizes sekundē vēl viņai ir jānotiek un jāpamainās. Tas ir arī tāds interesants mehāniskais process. Jāni, sakiet, ar aktieru paklausību. Nu kā, improvizēt viņi laikam atsakās, bet tomēr klausīt gan labi klausa, ne? Pa šiem aktieriem runājot, pa šiem ir kādreiz gadījumi tādi,
ka viņi ne īpaši pakļāvās, teiksim, režisoru gribai. Tomēr. Un, teiksim, sāk, man nedaudz savu dzīvi sāk, jo tomēr, tomēr viņi ir lēlis. Un katrai viņai tomēr ir, nu, māksliniekiem ir iedoti raksturi un iedots kaut kas tāds, kas tikai viņam ir raksturīgs un tikai viņš to var darīt. Un līdz ar to ir situācijas, kad viņi uzņem savu gaitu, kā sacīt, nu, režisors ir kaut ko izdomājis, animators arī kaut ko vēl pieliek klāt, bet Lelle saka, nē, draugi mīļa, tā nebūs. Es iešu tomēr nedaudz, bet tomēr saugai. Sit, mēs cienies, nav jābūt gatavībā kaut kādu censties, mesties palīgā labošanas darbus veikt, vai ko, nu, tomēr var ciest kaut kādā veidā, krist, Lelle, vai gūt kādu traumu, un tad nāks, varbūt, pat aizvietotājs meklēt. Ziniet, ar to ir tā, ka tas ir iespējams, un tas tā arī notiek. Filmā, šajā filmā arī ir vietiņas, kuras es, protams, zinu, kur, teiksim, gadījās tāds negadījums, ka, teiksim, Lelle nolūza kāja kadra beigās, bet pārfilmēt visu gabalu, tas ir diezgan sāpīgi tomēr. Nu, līdz ar to vajadzēja kaut kā noslēpt to visu, lai skatītājs neredzētu. Nu, tur uz tā viena augstu vilcienu, es domāju, varbūt. Un nebūtu aizdomas, ka kaut kas ir noticis. Tā ekrāna burvība, kad mēs arī vienkārši redzam to, ko redzam, un nezinām, kā ir aizkadrus veidojies, bet mēs šobrīd redzam aizkadrus no Leļu darbnīcas pieļauju. Mēs redzam, ka milzīgi daudz arī. Šī vieta ir Leļu izstāde mūsu studijā. Jā, bet cik vispār kopumā varoņu tapa šajā animācijas filmā? Šajā personāži bija 154, bet filmas beigās tur notiek tāds kariņš neliels. Nu, neliels nevarētu teikt, ka tika vēl pārģērbti vecie pensionāri, kā sacīt, nospēlētās Lelles, tika pārģērbts par karavīriem. Un te, nu, tad nu, vēl kādas 20-30 Lelles nāca klāt. Kad ir pabeigta Lelle, Ines? Ir tā, kad ir, nu, viss gatava, bet ai, ne, vēl kaut kas jāpiezīmē, vēl kaut kas jāpiedara, vēl kaut kas jāpiepucē. Kad tā iestājas tā sajūta? Nu, šis ir gatavs darbām, ja? Nu, ir gatavs darbām tad, kad var sākt filmēt, bet filmēšanas procesā arī var gadīties, ka ir kaut kas jāpielabo vai, nezinu, kaut kas notiek Lelle, un tad viņi ir procesā visu laiku līdz pat beigām. Bet, nu, kā jūs teicāt, tās 25 reizītes sekundes laikā izkustināt to Lelle, tas ir, es nezinu, cik daudz kopumā tas, ja reizina, noteikti varētu matemātiski sarēķināt uz filmas kronometrāžu, ne? Jā, ir jau drusciņi arī sarēķināts. Var sakot, vairāk kā miljons kustību vienai Lelle. Nu, kadriņu. Kadriņu. Jo teiksim, tādās masu skatos ir ap 30 Lellēm vienlaicīgi, nu tad jūs varat vēlreiz pareizināt to. Mēs varam tikai apbrīnā noliekt galvu, un tiešām tas ir tik fantastisks darbs, kas ir paveikts, un tagad uz lielajiem ekrāniem, baudīšanai lielajiem un maziem, kā jūs teicāt, no dzimšanas līdz visiem vecumiem. Būs arī skolēniem kaut kas organizēts, varbūt, pat ņemot vērā šo. Jā, es cik es zinu, ir lielais Indriķis ir iekļauts arī skolas somā, un to rādīs Splendid Palace, bet priekš skolēni noteikti varēs arī nākt skatīties, ir dažādi konkursi arī dzen, un mums top sadarbība ar Latvijas Nacionālo bibliotēku, un mums būs arī izstāde bērnu lasītavā. Un tad būs īpaši tikšanās ar producentu, mākslinieku un scenāriju autoru, rakstnieku Māru Putniņu, jo tā kā tā teikt revitalizēt grāmatas kopā ar filmu un runāt par to, kā grāmata pārto filmā. Katrā ziņā, jā, mēģinām arī uz skolām aicināt klases, arī ciemos vienmēr pie sevis. Ko daudz dažādas aktivitātes, bet mēs novēlam ļoti daudz skatītāju šiem varoņiem. Paldies, ka atnācāt. Esam izrunājuši gan par Leļu tapšanas maģiju, gan par tām miljonas kustībām un par paklausību, gan arī par šīs filmas ceļu pie skatītājiem, lai tiešām plašs šis ceļ. Paldies. Lielais Indriķis filmā, animācijas filma. Nu jā, mežonīgie pīrāgi un Lielais Indriķis, kas jau šodien nonāk uz lielu.